Kvēls pūdzes kļūst par vēsturi, tāpēc iedzīvotājiem jāiemācās orientēties jaunos pūdžu klāstā un prasti izdarīt pareizo izvēli, kas apmierinās gan apgaismojumu, gan energoefektivitātes, gan arī izmaksu ziņā. Agrāk spūdžu izvēle bija vienkārša, jo vadījāmies tikai pēc spūdzes elektriskās jaudas jeb vatiem. Tā kā tagad tiek ražots energoefektīvākas spūdzes ar mazāku elektrisko jaudu, izdarīt izvēli kļuvis sarežģītāk, jo jāpievērš uzmanību gan spūdzes veidam, gan uz tās iepakojumu norādītajām piktogrammām. Ārēji vizuāli līdzīgas kvēlspūdzēm ir halogēnas spūdzes, kas ir par 30% ekonomiskākas, salīdzinot ar savām priekšgājējām. Ja jāpērk jaunas spūdzes telpai, kurā mākslīgais apgaismojums tiek izmantots ilgstoši, speciālisti nerekomendē šo kā labāko izvēli. Kompaktās luminiscences spūdzes, ko dēvē arī par ekonomiskajām jeb energoefektīvajām spūdzēm, salīdzinot ar kvēlspūdzēm, patērē par 75% līdz 80% mazāk enerģijas. To darbības laiks ir 6 līdz 15 reizes ilgāks. Visefektīvākās ir LED spūdzes, kas dod 85 līdz 90% enerģijas ietaupījumu salīdzinājumā ar kvēlspūdzēm. Turklāt to darbības laiks ir 15 līdz 25 reizes ilgāks. Kvēlspūdzēm mūža ilgums ir līdz 1000 stundām. Halogēnas spūdzes degs divreiz ilgāk, bet ekonomiskās spūdzes no 6 līdz 15 tūkstošiem stundu. Savukārt standarta LED spūdzes degs visi ilgāk, no 15 līdz 25 tūkstošiem stundu. Izvēloties kādu no spūdžu veidiem, pirmais, kas jāņem vērā, ir energoefektivitātes marķējums. Labākās pieejamās ir A+ un A++ energoefektivitātes klases spūdzes. Pēc tam ir jāskatās uz elektrības patēriņu gadā, kas visā Eiropas Savienībā tiek rēķināts, pieņemot, ka spūdzu dienaktī degs 3,7 stundas. Nākamais izvēles kritērijs, kam jāpievērš uzmanību, lai apgaismojums būtu pietiekams, ir gaismas plūsma, ko mēra lūmenos. Jo lielāks rādītājs, jo spožāka spūdze. Piemēram, 60 vātu kvēlspūdzes ekvivalents ir 702 lūmenu halogēnas spūdze vai 741 lūmenu ekonomiskā spūdze vai 806 lūmenu LED spūdze. Lai izvairītos no netīkamiem gaismas toņiem, uz iepakojumu ir jāskatās atzīme krāsu skalā vai gaismas krāsa kelvinos. Piemēram, jau uz iepakojumu ir norādīts lielums 2500 kelvin, spūdzes gaismas krāsa būs dzeltenīga, savukārt, ja 6000 kelvin, tad zilgana. Ja plānots izmantot gaismekli ar kustības sensoru, jāizvēlas spūdze ar iespējami lielāku ieslēgšanas-izslēgšanas ciklu skaitu. Uzmanību jāpievērš arī spūdzes garantijas laikam. Ja spūdze izdegs ātrāk, bet būsiet saglabājuši čeku un iepakojumu, iztērēto naudu varēsiet saņemt atpakaļ. Iepakojumus iespējams salocīt, lai tie neaizņem daudz vietas. Iemācoties lasīt spūdžu tehniskos rādītājus uz iepakojumiem, iespējams izdarīt pareizo izvēli, kas apmierinās gan apgaismojumu, gan energoefektivitātes, gan izmaksu ziņā.